Šoreiz piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās vienkāršāk bija tiem Latvijas balsstiesīgajiem, kas uzturas ārpus Latvijas, varēja pieteikties balsošanai pa pastu vietnē Latvija LV, izdrukāt izvēlēto sarakstu un atsūtīt uz Latviju. 1500 balsotāji izmantoja šo iespēju. Tomēr lielākā daļa balsotāju izvēlējās doties uz iecirkņiem, un tādu bija 50 visā pasaulē. Lai gan procentuāla vēlētāja aktivitāte ārvalstīs izskatās zema, jo mainījies aprēķina princips, skaitliski balsotāju bija divas reizes vairāk nekā iepriekš. Un stāstā latvieši.com diasporas reportieri. Eiropas pilsētās aicinājumi vēlēt ir uz katra stūra, taču ārpus Eiropas par vēlēšanām zina tikai tie, kuri seko ziņām no Latvijas. Tā apvienotajos Arābu Emirātos 36 grādu karstumā vēlēt devās 27 vēlētāji, kas gan ir par 13 vairāk nekā iepriekšējās vēlēšanās. Austrālijā, kur pašlaik ziema, vēlētāju pilsoņu pienākumu varēja pildīt divos vēlēšanu iecirkņos, kur Adelaidē nobalsoja 80 vēlētāji, arī 102 gadus vecā Genovefa, kura vēlas savu Latviju redzēt labāku. Lielbritānijā bez Londonas varēja balsot vēl divos iecirkņos, Svonzī, kur ieradās 31 vēlētājs, un Bredfordā, kur novēlēja 96. Ar lielāko iecirkņu skaitu ārpus Latvijas, 5, varēja lepoties Vācija, kur Freiburgā, Latviešu centrā Bērzaine, daļa no 57 vēlētājiem bija atbraukuši no Šveices, bet daļa bija viesi no Latvijas. Savukārt Frankfurtas iecirknī varēja baudīt folkloras kopas koncertu un pat izlocīt kājas. Vēlētāji bija rūpīgi iepazinušies ar partiju sarakstiem un programmām, taču ne visi bija ar mieru atklāt izvēli. Man ir svarīgi tas, kā būs mūsu nākotne Latvijā, un es vēlos būt viena no tiem, kas veido šo nākotni, izdarot savu izvēli. Atbraucām no Spaldingas, 2:40, tikai lai nobalsotu. Es ceru, ka mūsu balss būs svarīga. Mēs nobalsojam par latvisku Latviju. Sarakstā ir cilvēki, kas ir saistīti ar diasporu, kam ir viedoklis par diasporu un kam ir pieredze ar diasporu. Un ja tiks jautājot, par ko jūs balsājāt? Es balsoju par progresīvajiem. Lai arī daudziem nepatīk Kariņa kungs, bet reāli viņš Eiropas parlamentā varētu izdarīt tiešām ļoti daudz, salīdzinot ar daudziem deputātiem, par kuriem, kā es lasīju presē, nu, ir noskaidrojies, ka viņa angļu valodas zināšanas ir zem katras kritikas zemāks nekā vidusskolas beidzējiem. Tā kā. Es vairāk skatījos pēc personībām, kuras man ir simpātisks. Un par ko jūs nobalsojāt? Par, ja pareizi atceros, tas bija trešais raksts par tēvu zemēm brīvībā neatkarību. Es balsoju par Latvijas attīstību, diezgan banāli es gāju cauri partiju šķirošanai un skatījos atbildes, skatījos konkrētu cilvēku atbildes konkrētu punktu, kuri man bija. 100% jābūt tā, ka partijai jāatbild tā, kā es vēlos. Ar savu draudzeni es esmu šeit ieradusies arī, kas ir speciāli atbraukusi 600 km, lai uz šo vietu atbrauktu novēlēt. Un es zinu, ka visi mani draugi, visi mani radi, jā, mēs vēlējām par prezidenta partiju. Lai arī izvēles atšķiras, tomēr tautieši ir vienas prātis, kā pilsoņa pienākums ir nobalsot, lai Latvija būtu godam pārstāvēta Eiropā. Ilze Kalve, Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem visā pasaulē.